Interesi iegūt īpašumā Lielstraupes pili izrāda agrāko saimnieku von Rozena dzimtas pēctecis Jakobs von Rozens. Pils ar likumu ir nodota pašvaldības īpašumā, taču dzimtas pēctecis turpina meklēt iespējas, kā kompleksu atgūt. Latvijas piļu un muižu asociācija saskata bīstamu precedentu un ir gatava vērsties vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Cēsu novada pašvaldība, kurai pieder pils, ir gatava sadarboties ar von Rozenu, taču īpašuma tiesības mainīt nevēlas. Turpina Miks Kuncevičs. 13. Gadsimtā celtā Lielstraupes pils baronu von Rozenu dzimtei piederēja praktiski kopš tās uzbūvēšanas līdz 1939. Gadam. Pēc tam pils piedzīvoja pārmaiņas. Tā bija traktora stacijas pārvaldē, bija arī kopmītnes un darbnīca, kā arī ilgstoši atradās narkoloģiskā slimnīca. Bet šā gada aprīlī valsts to nodeva CS novada pašvaldības īpašumā. Tad, kad valsts nodeva pašvaldībai ar speciālu likumu pili un pils īpašumus, tad pašvaldība uzņēmās arī zināmas saistības. Un viena no saistībām, ir, kur mēs esam uzsākuši darbu, ir pils atjaunošanas koncepcijas izstrāde, kura paredzētu izstrādāt līdz nākamajam gadam. Taču nopietni interesi par īpašumu izrāda von Rozena dzimtas pēctecis Jakobs von Rozens. Manai ģimenei šī pils piederēja gandrīz 800 gadu. Esmu aktīvi pētījis mūsu ģimenes vēsturi. Vairāku gadu garumā pētot esmu uzzinājis to, ka šī ir mūsu ģimenes pirmā pils. Tā ir centrā starp Siguldas Turaidas pili un Cēsu pili, kas bija cietokšņi. Lielstraupes pilī ir speciālā vieta manā sirdī, jo 1629. Gadā Fabians, mans 15. Vectēvs, teica, ka Rozena dzimtai nevarētu būt lielāks kauns, kā pazaudēt Lielstraupes pili. Viņš arunā ar Latvijas televīziju lieto frāzi, ka esot ļāvis nodot pilu pašvaldībā, jo ar to būtu vieglāk rast kompromisu. Viens no tiem sadarbība. Man nav svarīgi ienākt un paņemt visu īpašumu sev. Uzskatu, ka ir svarīgi sadarboties ar vietējo novadu un Latvijas iedzīvotājiem. Šis nav tikai mans īpašums vai Rozena īpašums. Tas ir visu cilvēku mantojums. Von Rozens grib pilu atstāt gan privātā īpašumā, gan arī padarīt to publiski pieejamu. Tikmēr pret šādu rīcību ir Latvijas piļu muižu asociācija. Ja šāds precedents būtu iespējams, tad ļoti apdraudēt būtu visa šī situācija, jo tad ik viens privāto muižu īpašnieks arī būtu apdraudēts šajā situācijā. Tad viņš, kas ir ieguldījis savu mūža darbu šajā īpašuma sakārtošanā, tad jebkurā brīdī varētu vienā jaukā dienā uzrasties kāds pēcnācējs un viņam vienkārši konfiscēt šo īpašumu, bet tas tā ir juridiski, bet nav iespējams. Asociācija šobrīd arī plāno vērsties vides, aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Tur Latvijas televīzijai norāda, vienīgā iespēja von Rozenam atgūt savu īpašumā pili ir tiesāšanās. Īpašuma atgūšana, tur ir noteikti likuma procedūra, un tad tur visi termiņi nokavēti. Lai kādu šie vēsturiskie mantinieki, vienīgais ceļš, kā viņu cīnīties, ir caur tiesu. Tomēr ministrs neizslēdz iespēju sadarboties abām pusēm – pašvaldībai un von Rozena dzimtas pārstāvjiem. Līdzīgi nostāju pauž arī CS novada pašvaldība. Mēs noteikti esam atvērti sadarbībai, mēs esam atvērti sadarbībai, kas veido labu kultūras dzīvi pilī, kas piesaista turistus, kas attīsta uzņēmējdarbību, radošu uzņēmējdarbību. Tā kā pašvaldība visnotaļ ir atvērta sadarbībai. Man ir sajūta, ja es nepiedalīšos, tad mēs to zaudēsim vēsturē. Pie pagalmas sienas atrodas kapakmeņi, kurus Padomju Savienība izrak no kapiem. Ja šī siena sabrūk, tad uz visiem laikiem tas tiek pazaudēts vēsturē. Iespējams, ka Rozens izmantos iespēju vērsties tiesā. Tikmēr vietējā Straupes iedzīvotāji pie neieslēgtas kameras atzīst, ir vienalga, kam pieder pils svarīgi, lai tā tiktu atjaunot, lai tā ir pieejama publiski un lai piesaist turistus. Lielstraupes pils ir valsts nozīmes arhitektūras pieminekļa daļa. Pils un baznīcas komplekss pazīstams kā viens no gleznainieciskākajiem arhitektūras pieminekļiem Latvijā. Pils ir nolaista. Tās restaurācijai nepieciešama liela līdzekļa. Un pašvaldībai būs izaicinājums tos atrast. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.